Re! Viss ēters ir te! Kā iepazīt un izprast baroka laikmetu? Latvijas Nacionālajā bibliotēkā ekspertu komanda no dažādām Latvijas augstskolām izveidojusi multimediālu izstādi B kā baroks, kas ikvienam skatītājam kalpos kā baroka ābeca. Šī izstāde ir mūsu versija par baroka laikmetu, un mēs to sadalījam nosacīties pieredzes vai emociju telpā. Karš, absolutisms, baznīca, teatralitāte, nedrošība, svētki. Un tātad no šiem dažiem fragmentiem mēs veidojam arī kopīgu stāstījumu par to, ka baroks ir ļoti tuvu arī mūsdienu laikmetam. Pēc būtības tātad politiski satricinājumi, reliģiskie kāri, neiecietība, vārdarbība, slimības, epidēmijas, tas viss raksturo arī mūsdienas. Un līdz ar to tas ir arī dialogs ar 17. Gadsimta periodu, bet mēs to balstam arī avotos, tātad tā laika skaņas, tā laika vēstījumos, lai mēs kopīgi varētu iemācīties lasīt baroka laikmeta grafiku, tātad Nacionālās bibliotēkas kolekciju. Latvijas Nacionālā bibliotēka aizsāk arī kultūras norišu ciklu Latviešu grāmatai 500, kas saistīts ar latviešu valodas aizsākumiem pirmo drukāto grāmatu, kultūras attīstību un nacionālo pašapziņu. Būtiskākais tas lielais starmetis būtu jāaizgaismo uz tieši rakstīto vārdu latviešu valodā. Pirmkārt, tāpēc, ka tieši 500 gadu izrietne tā, ka 1525. Gadā ir senākā zināmā latviešu valodā izdotā grāmata, bet arī tāpēc, ka šis 500 gadu nodriezis jau ieraudzīja tieši latviešu valodas dzīvotspēju, pielāgoties spēju, ilgtspēju. Runājot par ciklu vizuālo identitāti, jūs redzēsiet, ka skaitlī 500, viena no nullītēm ir kvadrāta iekava ar divu punkti, kas nozīmē noklusējumu. Tas ir speciāli, jo domājot par šīm 500 gadus tēmām, ir ļoti daudz aspekti, kas vai nu nav skaļi izstāstīti, vai vēl tiks pētīti, vēl tiks ieviesti. Ja mēs domājam par saviem mākslas vēstures skaļākajiem vārdiem, piemēram, Vilhelms Purvīts, Jānis Rozentāls, Niklaus Strunke, viņi visi ir strādājuši ar grāmatām, kā ilustrātori, kā cilvēks iedod šo vizuālo ietārpu. Un tas ir kaut kas, ko mēs bibliotēkā cenšamies uzturēt dzīvu, arī izstādēs. Pasākumi turpināsies vairāku gadu garumā, aicinot iesaistīties visas Latvijas kultūras institūcijas un sasniedzot kulmināciju 2025. Gadā. 2022. Gadā, domājot tieši par brāļu draudžu kustību un latviešu avīžu 200 gadu, mēs pievēršamies jēdzieniem rokrakstiem un laikrakstiem. 2023. Gadā, domājot par Anša Gulbja, kas ir nozīmīgākais Latvijas izdevējs 150. Gada dienu kopš dzimšanas. Mēs gribam izcelt izdevējus un grāmatu izplatītājus. 2024. Gads būs veltīts bibliotēkām, bet cikla noslēgumā tiks svinēta Latviešu grāmatas 500 gada. Aneta Lesīte, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.